Sveicināts jaunā sarunā. Mēs šajā podkāstā es Asnāte un Es Zane. Jā, mēs cenšamies vispār domāt par visām dzīves jomām, tēmām preventīvi. Un tāpēc mēs aicinām sarunām pievienoties dažādus cilvēkus, kuri mums pastāstīs noteiktā tēmā, kā to darīt. Un šoreiz mēs gribam parunāt par, teiksim tā, šobrīd ļoti aktuāls temats vispār, autentiskums, un paskatīties uz to arī tādā zīmola kontekstā, tādā profesionālā paštēla kontekstā un arī sociālos tīklos. Un, manuprāt, vienīgais cilvēks, kas man prātā nāk, ar ko šo sarunu novadīt un tiešām tajā ieiet tādā, varbūt, dziļumā, ir Diana Ņikītina. Čau, Diana. Čau, paldies. Čau. Prieks tev redzēt. Apusēji. Un dzirdēt. Bet tomēr, ja ir cilvēki, kuri klausās un nezinu, kas tu esi, kā tu ar sevi iepazīstini, kas tu esi, ar ko tu nodarbojies. Šobrīd tāds interesants moments, jo es esmu pašatvaļināta zīmola stratēģe. Īstenībā es esmu zīmola stratēģe, un zīmols un komunikācija ir tās manas tēmas, kuras es saprotu un es gribu runāt un stāstīt tālāk cilvēkiem. Es palīdzu definēt, kas, manuprāt, ir šī vārda autentiskums pamatā. Viņš iet rokā arī ar tādu stratēģisko pamatu, un ar to es domāju, kā tad es sevi redzu un kā es sevi pozicionēju. Bet tā stratēģija ir tāda, dziļi iekšēja un autentiska, nevis izdomāta no ārpuses, kā tam vajadzētu būt. Un, es esmu uzņēmēja, es esmu 4 bērnu mamma, sieviete, es veidoju savu biznesu, veidoju kursus dažādus, un šobrīd, kāpēc es teicu pašatvaļināt, jo es esmu bērnu kopšanas atvaļinājumā, pašatvaļinājos. Un šobrīd esmu paņēmusi tādu reorganizācijas pauzi, lai saprastu, kā es gribu pati darīt tālāk, bet šis ļoti labi saskana ar šodienas sarunu, jo es esmu ļoti daudz lietas izdarījis preventīvi, lai es varētu šobrīd darīt to, ko es daru. Tā kā es domāju, ka šis tieši ļoti labi trāpa tēmā. Labi, tad sāksim visu pēc kārtas. Mums ir ļoti daudz, ko mēs tev gribam pajautāt, bet sāksim ar to, ka šobrīd vispār daudz viet izskan tāda doma, ka tu pats esi savs personīgais zīmols. Un varbūt tādā gan sociālos tīklos mēs to varam kaut kā manīt, gan arī tādā profesionālā paštēlā. Kā tu uz to skaties? Šobrīd tās 15 minūtes slavas var dabūt ik viens, jebkādā veidā, un īstenībā, ja agrāk tevi vajadzēja kaut kā izraudzīt un tev vajadzēja pastrādāt, lai tu tiktu uz televīzijā vai radio, tad šobrīd, principā, katrs, kuram ir telefons, viņš ir jau redzams, viņš var sevi publicēt un parādīt, un tāpēc šis te personīgais zīmols, mums katram arī ir tas, kurš sevi parāda, jebkādā veidā kaut kur ārpusē, viņš jau veido savu personīgo zīmolu, šis cilvēks. Un sevi kaut kādā gaismā parāda. Un tas, kur ieslēdzās jau tāda strateģiskāka domāšana par zīmolu, kā tad es gribu, lai mani redz. Un savukārt, kā es domāju par zīmoli, ka tu viņu veido tomēr balstoties uz to, kas tu jau esi vai kas tu gribi būt, un tu ap šo kodolu arī strādā visas pārējās lietas. Bet ir lietas, ko mēs varam vienkārši menedžēt un vadīt, un, piemēram, veikur kā tu, ja mēs, es domāju, ja, teiksim, tādā sieviešu auditorijā, kas nodarbojas ar uzņēmējdarbību, mēs pajautātu, ja es tev saku zīmolu, kas tev nāk prātā, visdrīzāk tas būs mans vārds uzvārds, jo es esmu veidojusi šo tēlu apzināti ilgāku laika posmu, un es esmu tas viens no top vārdiem, kas nāk prātā, kad es runāju par šo, bet tas ir bijis darbs, tas nav tā nejauši noticis, un tas nav noticis arī vienā naktī, tas ir būvēts. Bet šobrīd to personīgo zīmolu veidot ir ļoti vienkārši, un nodot savu ziņu ir ārkārtīgi vienkārši, un tad ir jautājums, kurā es klausīšos, kurā es neklausīšos, ar ko rezonē šī te mana ziņa, un kā es gribu sevi pozicionēt. Bet, piemēram, labi, man ir sava uzņēmēja darbība, piemēram, un es esmu, sniedz kaut pakalpojumu vai, man ir produkts, bet ja man nav, un es esmu, piemēram, reāli es darbojos kā producents, bet tas nav mans zīmols.
Bet es, teiksim, esmu kā kaut kāds jomas pārstāvis, kurš darbojas ar savu komandu, varbūt kaut ko pamainu. Tātad, vai es arī varu domāt, ka, teiksim, mans sociālais tīkls ir kaut kāda veida, ja mēs, tas nav noteikti kaut kāds sludinājums, bet, teiksim, kaut kāda vieta, kur atnāk potenciālai sadarbības partneri un skatās uz mani. Vai man arī būtu tā jādomā? Tā. Tātad, ja mēs ņemam vērā, ka tu, piemēram, strādā kaut kādā organizācijā, tad tu joprojām vari veidot savu zīmolu, un tu īstenībā vari būt kā ļoti vērtīgs elements šajā organizācijā, dēļ tā, ka tev ir savs zīmols. Jo iespējams, ka tieši tu un tas, ka esi tu, un cilvēki ir tevi iepazinuši un izveidojuši kaut kādu saikni, vienalga virtuālu vai reālu, viņi iespējams izvēlēsies tieši šo uzņēmumu tikai tāpēc, ka tu tur esi. Jo iedomājies, ja ir uzņēmums tur Ieviņa, Ābelīte un Cisterna, tad tādi, reāli nosaukumi, īpaši Cisterna. Pie kā es varētu iet? Man principā es varu apstīties, kāda ir mājaslapa, kas ir sociālie tīkli, kas ir viņu pieredze, un principā man vairs nav īsti nekāpēc vadīties tikai pēc kaut kādas sajūtas. Bet savukārt, ja kādā no šīm uzņēmumiem strādā cilvēks, kuru es jau pazīstu, vai kurus esmu redzējis Instagramā, vai viņam ir kaut kāda vienalga, vai tie ir kaut kādi brīvprātīgie darbi, vai kaut kāda pasākuma, ko viņš organizē, whatever. Tā varbūt arī nesaistīta tēma, varbūt mēs vienkārši kopā sportojam. Bet tas jau ir bonus tam, ka es gribētu sadarboties ar tevi. Tāpēc, protams, ir viens, kas ir tas personīgais zīmols, kur es tirgoju savus pakalpojumus, savus produktus, un es esmu tā kā klātesoša, un es arī turu to visu. Bet pat, ja tu esi darbinieks vai partneris kādā organizācijā, arī tas īstenībā var palīdzēt. Ne visi to gribēs darīt, un ne visiem to arī vajag darīt. Bet tas var nostrādāt, un var tā būt, ka tavā organizācijā ir šie te, nezinu, kā mēs viņus varētu nosaukt, zvaigznes, influenceri, zīmoli, kas vēl kaut ko ārpus arī šī darba dara, kas ir redzami, varbūt viņas kāpj uz skatuves, vienalga, kaut vai improvizācijas teātrī kādā piedalās, vai tautas dejās, tas var būt tā jebkas, tas lielākā vai mazākā mērā zīmols tomēr veidojās. Ziniet, šitien jau bišķiņ izplūst jau tā robeža, kur tas bizness un kur tā privātā dzīve, kā sanāk, vai kur es aizgāju savu deju kolektīvu, es jau esmu zīmols, jā. Jā un nē, kaut kādā mērā mēs varam pieņemt, ka mēs visi esam, kaut ko pārstāvam, bet, protams, vairāk par šo zīmolu skatās biznesa kontekstā. Ja mēs paliekam pie biznesa, tad tur ir mehānismi, tur ir idejas, ko darīt, kā to izmantot savā labā, un var arī nedarīt. Bet tas ir tikai tad, ja tev ir, algos darbs, piemēram. Bet, ja tu esi pati, man vismaz šķiet tā tāda visloģiskākā metode, kā par sevi pastāstīt, un īpaši, tu esi, Instagramā, tur, YouTube, TikTokā un vēl kaut kur, pilnīgi makes sense, ka tu caur savu tēlu arī pārdod savu produktu. Un tad ir vairākas tehnikas, stratēģijas, kā tu vari, cik daudz tu parādies, vai citi cilvēki parādās. Tas jau ir atkal atkarībā no biznesa kaut kāda tipa un mēroga. Bet man liekas, ka tādā solo un mazā uzņēmējdarbībā tas ir super svarīgi. Lai gan īstenībā, paskatieties arī pasaules kontekstā, Kardashianu familija. Viņi uztaisa kaut kādu šovu, pēc tam viņi uztaisa produktu uz tā bāzi, ka viņiem jau ir rītīgi daudz sekotāju, kas viņu pazīst. Jebkas, ko viņi uztaisīs, aizies labi. Tur nav variantu, vienkārši nevis, ja tur miljoni seko. Tad būtībā arī tevī klausoties, man liekas, tu vari to neizmantot, bet tas savā ziņā, tu pats sev kaut ko atņem. Jā un nē, jo ko es gribētu arī teikt, ka nav visiem jānodarbojas ar uzņēmējdarbību, nav visiem jābūt redzamiem. Protams, man arī ir jocīgi, ka es kādreiz meklēju kādu cilvēku, es vienkārši nesen noklausījos vienu podcastu, man kāds super sakarīgs domas, un es eju skatīties Facebook un Instagram, un tur nekā nav. Es kā jūs viņu atradāt, to cilvēku? Bet viņš ir zināms citās aprindās, citos lokos, networkingos, tur savukārt viņu zina, bet Instagramā viņš nav tāda cilvēka. Ja? Liekas, ka neeksistē fakes. Jā, ka neeksistē, bet citās aprindās viņš ir tur čiekurs, kaut kāds. Un tā kā tas arī ir atkarīgs, kurā vietā tev tas zīmols ir jābūvē. Nav jau tā, ka visiem jāskrien Instagramā ir kaut kas darīt. Varbūt tu to savu zīmolu būvē kaut kādā konkrētā nozarē, nišā, konkrētos kaut kādos lokos, biznesa nozarēs, kur savukārt tas tiešām tev var palīdzēt. Nereti ir cilvēks pat arī ļoti talantīgs, piemēram, ļoti spējīga friziere vai vienalga, kaut kāds cilvēks ar savu talantu un to darbošanos. Un
klienti ir, bet tā kā jūt, ka vajadzētu tai kaut kādai izaugsmē vai vēl, lai paplašinātos tas jaunais klientu loks, vajag to Instagram vai kaut kādu sociālos tīklus izmantot, un tad ir tāda pretestība. Nezinu, nē. Kas ir šī pretestība? Es esmu to ļoti bieži dzirdējis, ka ir it kā vēlme ir, jo visi tā dara, un tu arī saproti, ka tas ir kaut kāds liels iegūms īstenībā. Tā ir forša bezmaksas tāda platforma, kurā sasniegt auditoriju, bet ir ļoti liela, kas, es nezinu, baila vai kas tas ir tāds. Nē, man tas nepatīk, jo man īstenībā ārkārtīgi patīk, pat daudz patīk Instagramā. Man tiešām patīk tur dzīvoties, ne patērēt, bet arī tīri, tādā veselīgā veidā tur būt. Bet ir cilvēki, kuriem absolūti nepatīk neko neradīt, vispār nē. Vai tiešām nepatīk, vai tam iemesls ir kaut kas cits? Redz, to es arī baigi daudz redzu. Jo es strādāju tieši tām solo un mazām uzņēmējām sievietēm. Tur ir ir daudz izskaidrojumu, bet tas viens, ko es arī daudz pamanu un redzu, un ko es ticu, ka tā ir bišķiņa, varbūt ārpus loģikas mūsējās, bet to izstāstīšu. Bet atgriežoties mazliet pie šiem jautājumiem, kurus arī teicu, ka nav visiem jālien tajā Instagramā. Tiešām, varbūt, negribu, nepatīk tie telefoni, ka tik mazāk. Ir citi mārketinga veidi. Kaut vai viena no tām lietām, kas nav izmantota, ir jau esošā kontaktu bāze. Vienkārši aizsūta ziņu. Tu redzēsi vismaz 3. Ja tu aizsūtīsi 10 cilvēkiem, stabili viens gribēs nofrizēties. Tā kā viņiem, jā, taču man vajag. Restīvi, ir arī veidi, kā tu vari to mārketingu forši veidot arī nesot sociālos tīklos. Vienkārši paskatoties, kādas ir tās mārketinga stratēģijas, jo agrāk taču nebija Instagram, ko mēs darījām visi cilvēki. Tā kā tā. Bet tie, kas ir gatavi vai grib Instagram, vai negrib, vai domā, ka viņi gribētu, ir tāda lieta, ka vispār es esmu pamanījis, ka lielākās problēmas ir bailes, kauns, un tas ir visa pamatā. Bailes un kauns. Un visa vēl pamatā arī bailēm un kaunam ir tas, mani kāds redzēs, mani vērtēs. Skaidrs, ka būs arī kaut kas, kas kādam nepatiks. Ja kāds nepatiks, nedod Dievs, viņi sāks kaut ko komentēt sliktu. Viņi mani diskreditēs, mani apēdīs, viss būs slikti. Citi redzēs, ka es arī neesmu nemaz tik laba. Mani izslēgs ārā no kopienas, mani atlaidīs no darba, es palikšu bez darba un dzīvošu viens pats vientuļš zem tilta un nomiršu badā. Tas ir tas, kas tur notiek, bet mēs jau nemaz neapzināmies. Bet īstenībā tā ķēdīte tieši tāda ir jāaiziet. No tā, ka mani redzēs, mani nemīlēs un mani izslēgs ārā. Un tās tādas ļoti primitīvas bailes. Tā kā šī tā ir redzamības ievainojamības baile, tas ir viens. Otrs varbūt, ka kādreiz ir bijis tā, ka tev tas ir slikti beidzies. Tu, bērndārzā uzkāpi uz tās skatuves un, nobijies, noģībi, nedod Dievs, ja? Kāds pasmējās, varbūt pat ne par tevi, bet tu redzēji, ka kāds smejas un padomāji, ka tas ir par tevi. Viss tevi uzreiz bloks, tu to nedarīsi. Un tāpēc īstenībā, kad es arī runāju un stāstu par biznesu un ar savām klientiem runāju, viena daļa ir šī strateģiskā. Tur mārketings, kā mēs tehniski darīsim, ko Instagramā liks, bet otra daļa tev reāli jāsāk strādāt ar sevi. Ja jārisina kaut kādi savi bloki, visas slavenās bērnības traumas, ja. Jo tur vienkārši ir slāņi, kur tu nemaz neredzi, un tu nevari saprast, kāpēc es to nedaru, kāpēc es to negribu, kāpēc man tik ļoti bail. Varbūt tur ir vienkārši absolūti viena maza lietiņa, kas tev bērnībā ir notikusi, kuras dēļ tu saproti, es vairs nekāpšu uz skatuves. Varbūt kāds ne tā paskatījās, ne to pateica, un tu tik ļoti personīgi to paņēmi, saproti, es vairs negribu šajā situācijā nonākt, kur kāds nedod Dievs par mani kaut ko padomās. Un līdz ar to tie cilvēki savukārt iet un parādās, vai viņiem ir bieza āda, vai viņi ir sevi strādājuši, vai viņiem nav kaut kāda šādas pieredzes vienkārši bijis, un viņi jūtās pietiekami brīvi. Man arī nāk vienkārši prātā uzreiz, ka bieži vien ir tā, ka tu kaut ko ļoti, ļoti gribi, un lai tas izdodas, un aiziet, es tūlīt darīšu, bet tajā pašā laikā tev ir bailes, ja man sanāk, ja aiziet, ja man sanāk, un tad tu dažreiz baidies no tā, jo tas uzreiz nozīmē, ka tev būs pirmkārt kaut kas vairāk jādara. Tagad tavs minētais mani tagad zinās, tātad man būs tagad jādomā, nedod Dievs, kaut ko es ne tā izdarīšu. Un kad īstenībā bieži vien tās bailes arī ir no izdošanās. Absolūti, jā.
Jo tu domāji, tu būsi tāds viss slavens. Tu nevarēsi ar treniņu kā uz veikalu aiziet, ja tur kaut kādas staigās un teiks, o pasties šitā nolaidusies. Ja? Bet atkal, ko par mani padomās visu laiku? Nē, tas ir tas, kas galvā maļās, ko par mani padomās. Ko par mani padomās? Vienmēr taču kaut ko padomā. Un tas ir tik interesanti, ka mēs atdodam absolūtu varu cilvēkiem ārpusē. Nevis sev vai, teiksim, svarīgiem cilvēkiem, kas mūs atbalsta, bet kaut kādiem. Un mums tas bija tieši tas pats. Es vienu brīdi nenormāli biju sacepusies. Kā tā, man tik labi iet, un es tik maz strādāju, bet tur ir ārā cilvēki, kuriem ir pavisam cita realitāte. Viņi nevar to, ko es. Un es tā, ko es cepos? Pirmkārt, viņi mani nezina, viņiem vispār par mani vienalga, jo mēs esam pilnīgi citos burbuļos, viņiem nav svarīgi, ko es daru. Kāpēc es par to tik ļoti cepos? Un otrs, ja jau viņiem tas būtu svarīgi, nu, lai viņi dara tieši to pašu, ko darīju es. Un tad atkal tas nākamais jautājums, ka mēs bieži vien jau nemaz nezinām, ko tas cilvēks ir darījis, cik tas viņam ir prasījis, ko viņš ir ziedojis, cik laika tas ir paņēmis, lai viņš būtu tas, kas viņš ir, vai parādītu sevi tā, kā viņa ir. Un vai visi gribētu iet un darīt to, ko es darīju, vai to, ko jūs darāt? Nu, tā kā nē. Līdz ar to vispār čili, bet tā ir arī ļoti liela tēma, ka mēs atdodam lielu varu citu cilvēku rokās. Gan tuvāku, gan tālāku. Un tā ir atkal tā pašvērtība, kā es sevi redzu, cik ļoti es esmu noturīga pret citu cilvēku viedokļiem. Un galu galā, bet ko tas manā dzīvē maina? Tāpēc, ka tur tante X kaut ko padomās, es nedarīšu savu lietu, es neīstenošu savu kaut kādu dzīves misiju, es būšu mazāka, neinteresantāka, nesvarīgāka nekā es varētu būt. Cik tas ir absurdi. Un es domāju, ka šīs lietas cilvēks saprot tikai tad, kad ir jau rītīgi pa vēlu. Jo man ļoti patīk, ir viens tāds joks, kad ir pa vēlu sākt savu lietu vai darīt kaut ko. Nu, nekad ir viens brīdis, kad ir pa vēlu. Tad, kad tu vairs neko nevari izdarīt, jo tu izbeidzies, tad ir pa vēlu. Bet līdz tam absolūti. Un man liekas, ka ir tas brīdis, ir arī tie raksti par to, ko cilvēki nožēlo, ka viņi ir uz nāves gultas. Nu, šī ir viena no tām lietām. Kaut ko pat arī te jau nav runa, ka tev kaut kam ir jāsanāk, bet tā taču pamēģināt. Man liekas, cilvēkiem bail mēģināt, jo viņš varētu kļūdīties. Un ja tu kļūdies, tad tu esi lūzers. Tu esi lūzers, un tā ir tā perfekcija. Un, ja es nevaru perfekti, es nedaru nemaz. Sorry, baby, nav tāda lieta kā perfekta. Vienkārši nav. Un tad, kad cilvēks maz dara, viņam ir nenormāli bail, ka viņš kaut ko nepareizi izdarīs. Tad, kad cilvēks dara daudz, viņš zina, skaidrs, ka es rītīgi sapūdelēšu ļoti daudz lietas, bet tas nav svarīgi. Jo pa ceļam es visu kaut ko iemācīšos un sapratīšu, satikšu jaunus cilvēkus, man atvērsies jauna iespēja. Varbūt es tagad sākušu tamborēt, bet beigās man tas viss aizvedīs līdz tam, ka es rakstīšu grāmatas. Tu jau nekad nevar zināt, bet tas pirmais solis ir nenormāli svarīgs. Un jā, būs čakarīgi nopūdelēs, kaut kas nesanāks. Tā ir daļa no spēles, tā tam arī ir jābūt. Un ja tu sēdi un domā, nē, es nedarīšu, ka man nav perfekti, good luck, bet tas nekad nepienāks. Un tad tu vienkārši arī sēdi un visu savu dzīvi nosēdi. Un tad man liekas, tā padomājot, vai tiešām tas ir tas, kādēļ tu piedzimi, lai neizdarītu, lai baidītos, lai nobastotu savu dzīvi? Jā, un man, piemēram, arī katru reizi klausoties kaut kādu cilvēku, teiksim, kur ir sasnieguši daudz, ja, klausoties, lasot biogrāfijas, tur vienmēr tas ir tā kā tādā bezmaz vai stāsta proporcijas, kurā, tā kā soļi, kur visi iziet, un vienmēr ir kaut kāds nenormāli lūzuma punkts, kurā visu pazaudē, kaut kas notiek. Tā kā bez tā nav iespējams. Nosauciet cilvēku, kuram viss ir gājis tikai kalniņa augšā, un viņš tur arī ir palicis un nomirs. Tā kā tā nav. Un tas arī, man liekas, bez kļūdām, nekā. Kā tu sapratīsi, kā? Un zini, kā vēl divas lietas. Pirmkārt, tās kļūdas un neizdošanās un zaudējumi, viņiem nav jābūt arī episkiem. Tas nav tā, ka, ja tev nav tur, puse tava ciema nomiruši, tad tu nevarēsi neko izdarīt. Nē, tas varbūt arī tādas lietas. Es vienmēr prasu tā, ja ir kaut kāda mācība, kas man ir jāsaprot, lai viņi nāk iespējami maigākajā formā pie manis. Yeah. Un viņi nāks, un man galvenais ir saklausīt. Un ja es viņu nesaklausīšu 10 reizes, tad droši vien pusciems arī apmirs. bet ja viņi nāk un es saklausu, viss fajn. Bet man arī bijušas kaut kādas tieši tā visādas lietas, bet, piemēram, pirmā neizdošanās. Pirmais webinārs, uz kuru piesakās 0 cilvēku. Ja? Jo man ir arī webināri, kur man piesakās 500 un 600 cilvēki. Tā kā es zinu arī, kad ir 0, un es tā kā nevis tā kā, es esmu lūzers, varu mest to pie malas. Nē, es skatos, ko es tādu izdarīju, ka neviens nepieteicās. Jocīgi. Un tad es to uztveru kā mācību. Saku, bija nosaukums. Es pati nepieteiktos. Ja? Vēl kaut kas. Un es reāli izdaru secinājumus. Vai mums ļoti liela ģimenē izaugsme bija ar to, ka mēs 7 mēnešus ceļojām ar kemperi. Un varētu likt, super brīvdienas. Zini kā?
Nu, tas bija rīktīgs darbiņš, un tur tik ļoti daudz ilūziju lūza un tik daudz paradumu mainījās. Un, tā, kad mainās paradumi, tas ir fiziski sāpīgi. Tas man likās ļoti interesanti. Kad mainās paradumi, tas ir ne tikai emocionāli, bet arī fiziski sāpīgi. Un pirmie 3 mēneši bija vienkārši hardcore. Tā kā visādi šīs lietas, bet jā, tam nav jābūt nekam episkam. Tā ir viena lieta. Otra lieta, tavā dzīvē, tev nav obligāti jādzīvo dzīve, par kuru pēc tam raksta autobiogrāfijas un taisa filmas. Un, tā kā tam nav jābūt nekam tādam un jau nav nu tad es sēžu rokas klēpī un neko nedaru. Bet tas var būt arī kaut kas, kur es superīgi iekopšu savu dārzu. Vai es izdarīšu izmaiņas kaut kādas mūsu, vietējā kultūras namā, un man būs kaut kāda forša programma, un es vietējo kopienu celšu. Vai kur es bērnu izglītībā kaut ko darīšu, vai kur es atvēršu jaunu pulciņu, vai es, rakstīšu grāmatu, vai es iemācīšu visiem savā pilsētā, tur grafiti zīmēt legālā veidā. Nu, tā kā tas ir. Mēs neskatāmies vienmēr uz tiem, ja es neesmu tur Vārens Buffets, tad es sēžu mājās, nav vērts. Nē, bet kad tu esi, tur jau reāli dzīvo savu dzīvi, un tev ir kaut kāda konkrēta misija iedota, viņai nav jābūt uzreiz tādai, ko liek žurnālos iekšā. Viņa var būt maiga, vienkārši viņa būtu ietekmē maz cilvēku, bet viņa ir ārkārtīgi svarīga. Respektīvi, ka tu vienmēr iečikojies ar sevi, bet kas ir tie mani talanti, manas redzējums, mana sapratne par dzīvi. Un būt ar to mierā, un tas arī ir ārkārtīgi svarīgi bieži vien, būt mierā ar to, ka es negribu tur miljonu, miljons ir pasīkums, ka es negribu miljardu, vai tur 150 miljonus, vai ka es negribu tur tādu vai šādu auto. Un ar tevi viss ir kārtībā, tu vari negribēt. Ja tu gribi, ok. Es tieši tagad lasu vienu grāmatu, jo man intereses pēc ir viena beibe, viņa no Anglijas, tagad dzīvo viņa Amerikā, viņai ir Good American un Skims, tā, emigrēda. Viņai 4 bērni uz mani. Pastīšu. Moška, viņai ir kaut kāda maģiskā formula. Kā viņš šito dabūna gatavu? Nav maģiskās formulas. Viņa vienkārši rukā kā zirgs, un tie bērni viņai ir, tik cik ir. Tādā ziņā, ka nevis skaita ziņā, bet cik viņi var veltīt viņiem laiku. Tur nav ilūzijas. Tu gribi daudz sasniegt, tev būs arī viss kaut kas daudz jādara. Un kaut kādi būs kompromisi. Un tā. Bet es vienkārši par tiem svaru kausiem, ka nav obligāti kaut kāds konkrēts viens veids, kā būt. Un šī ir tā ziņa labā, man liekas, katram cilvēkam saprast, ka viņam ir kaut kāds savs pienesums. Viens varbūt taisīs super labus koka dēlīšus, un tas ir tas, ko viņš darīs. Vai tur ir smuks keramikas servīzes, un tas ir tas viņa dzīves piepildījums. Kādam būs jāuzbūvē milzīgs uzņēmums. Un starp citu, man liekas, ka nav tā, ka tie lielie uzņēmēji, tad viņiem tur ir. Un tā ir tur žižņa maļina, ja? Tad dzīve kā medus pocis. Tur ir savi izaicinājumi, savas grūtības. Vai mēs to visi gribam? Absolūti nē. Ir tas teiciens, ja tu gribi kādu rezultātu, vai tu gribi viņa to procesu, ja? Kā viņš nonāca. Un man pašai šādas domas arī pēdējo gadu laikā bija par to, ka liekas, kas tad ir tas mans aicinājums. Un arī, jo vairāk tu dzirdi tos pieredzes stāstus un visu, tad tu sāc domāt, bet cik es esmu gatava atdot tam aicinājumam. Jā. Un droši vien tas arī kaut kā paralēli arī droši vien ar jauna bērniņa ienākšanu. Arī tas man tā kā vēlreiz lika padomāt, un tas laikam arī mums kā sievietēm tā likumsakarīgi, bet tā arī ir, kā tu saki. Un, ja mēs parunājam par tādu autentiskumu tajos pašos sociālos tīklos, tagad arī par to daudz runā, un teiksim tā, visi grib būt autentiski un domā, tagad, kas ir tas mans pienesums, kā es atšķiros, kas ir tā mana, teiksim, odziņa vai vēl kaut kas. Bet mēs varētu teikt, ka it kā modē vai trendā ir autentiskums, bet tāpat ir, teiksim, informācija 5 veidi, kā izpaust savu autentiskumu. Autentiskums ar noteikumiem, Autentiskuma kurs, vai tur, es nezinu. Un tāpat it kā katrs stāsta beigās to savu stāstu, bet viss izskatās ļoti līdzīgi. Tādā satura izpausmē. Kā tu to redzi? Kā piemēram, tu teiktu, kā tad cilvēkam, kā tu iesaki par to domāt? Lai es tiešām izpaužu sevi, bet tajā pašā laikā, lai arī mani pamana. Jā, jo te jau ir droši vien visi tie Instagram guru par to algoritmu tagad patīk lai tev pamana. Un tad kā savienot to, kas tiešām man patīk, un vai man tas algoritms vispār ir jāņem vērā? Jo var pazust. Jā, kāds jau izpaust. Jā, zin kā, es nekad neesmu vispār pētījis, kas ir algoritmā, un to es nekad arī, kā nesāku dejot rīlos, tā arī nedejoju. Ja? Un kas ir interesanti, kas man liekas ar tiem kursiem, kas ir tā problēma, gan devēja, gan saņēmēja pusē, ka mēs pārāk burtiski visu uztveram.
nu tad dejo, nu tad visiem jādejo. Un tad, zināt, ir tie Instagramā video. Es gribēju tikai mazo biznesu, bet man tagad jādejo TikTokā. Ja? Nu, nē, nav jādejo, jo tā nav tava lieta, tu viņu nedari. Un man liekas, ka tā ir tā lielā arī atslēga, kāpēc ir jāstrādā ar sevi, jo tu jau nemaz nezini, nepazīsti sevi nemaz tik labi dažreiz. Un ja tu sevi nepazīsti un tu nezini, kas tu īsti esi, tad tev liekas, ka jādejo un tu jādejo. Bet kas tu esi, lai tev pasaka dejot un tu dejo? Nu, tā kā tu jau neesi vairs bērndārzā vai skolā, kur tad nav ķipa varianti, jāiet uzstāties. Lai gan arī tur var sadumpoties. Es pat iesaku. Bet, restīvi tā doma ir tāda, ka ja mēs sakam, tev ir obligāti jādara tā, un tas otrs, jā, es tā obligāti darīšu, un tur ir problēma. Bet tanī brīdī, kad mēs spējam interpretēt informāciju, mums pasaka, es novēroju, ka šitas, kad es tā izdarīju, ļoti forši man strādāja. Tāda veida saturs, šitāds te video, un tad es nevis eju un kopēju tieši tādu pašu, bet es tā, interesanti iedvesmu, kā es to varētu pārvērst un izdarīt savā veidā. Tas jau ir pirmais veids, ar tehniski mēs nevis kopējam, bet mēs iedvesmojamies. Un jā, un dažreiz ir forši nostram, man arī ir bijis tā, ka es ieraugu kaut kādu rīlu, kur ir kaut kāda forša ideja. Un es viņu foršas arī viņu uztaisīt varu pa savam. Viņam super labi aizgāja. Viens no pēdējiem bija, mēs tagad ar ģimeni bijām Amerikā, un tad man ļoti pārsteidz, pirmo reizi tur bija. Un mums bija tāda mašīna, mums iedeva tik milzīgu mašīnu, ka, mēs esam daudz cilvēki, jā. Mēs esam 6 plus vēl somas, un tā mašīna bija tāda, ka tu tā kā priekšā runā, tev nav jāgriežās aizmugurē, tu vienkārši runā uz priekšu un aizmugurē skaļrunis, kas atskaņo to, ko tu runā. Tik liela mašīna. Kā limuzīna. Jā, es neesmu limunā braukas, bet es nezinu, bet šī mašīna bija tikai 15 cm īsāk nekā mūsu kemperis, jā. Lūk, un te bija tā ideja tāda, ka veikur, kad tev ir maziņš bērniņš, un tad tas teksts ir tāds, ka tu piedzimi tādā ģimenē, ka tu nekad nezini, vai tu brauks uz veikalu vai ceļojumā. Un mēs tieši braucām no kaut kādas pilsētas, bija garš ceļš, visi guļ, visi atlūzuši, un es aizmugurē sēžu, un es vienkārši visus iefilmēju ar šādu ieliku. Tā bija interpretācija par tēmu, vai ne? Tas bija arī forši paķērās, jo kaut kāds tāds interesants, vai ne, tas saturs. Tā noteikti var darīt, bet ne tā, ka visi tur sekojam tikai to, kas tur bija, tikai, tā kā mēs liekam sevi iekšā. Tas ir no tādas tehniskās puses. Par to autentismu, kur viņš rodās. Skaidrs, ka mēs, lai mēs cik ļoti gribētu, mēs nevaram būt. Jā, mēs esam katrs cilvēks individuāls, bet mums te ir kaut kāds kopīgs iezīmes, kas mums interesē, kas mums patīk. Nav tā, ziniet, es dejoju, tagad jūs nedrīkstat. Tā nav, vai ne? Mēs dejojam puspasauli, dejojam ļoti labi, ka tā. Bet mums katram kaut kāds savs stils, sava izpausme. Un tas, kā es skatos šo autentismu, ir, ka mēs mēģinām ņemt to, kas jau ir mūsos, kas ir vistuvāk mums, kas nav jāizgudro. Tad viens no tiem priekšnoteikumiem, tu neizgudro, kāda tu esi. Tā kā man jāizskatās tie Instagramā, lai es patiktu. Tā kā mums tas ir ārkārtīgi sūrs darbs. Tu, protams, to vari darīt, bet mums tas ir ļoti grūti. Un es eju to otru ceļu, kāda es jau esmu, kā es sevi varu parādīt. Un tad ir kaut kādi triki, piemēram, kas arī tā mana zīmola kaut kādas veiksmes pamatā ir. Tad ir pirmkārtām tēma, otrām kārtām arī vizuālais tēls, tas, kā es noformēju to, kā tas izskatās. Sarkanā krāsa. Mans tas dizains man jau atpazīst arī caur to, bet tas ir kaut kāds tās manas izpausmes. Man pat ir bijis, ka man sūta tie, kas ir mani sekotāji, saka, pasties, viņi uztaisīja sarkanā tieši tā kā tev. Uzreiz liekas, ka tā esi tu. Kaut kādas bišķiņ tāda privatizācija notikusi krāsā, lai gan neesmu viņu privatizējis, visu viņu var lietot. Bet tā vēl es tagad, redzi, man zilas. Bet jā, tad tā galvenā doma ir, ka mēs meklējam atbildes jau sevī. Kā es uz šo skatos? Tad nevis atkal klausamies, ko citi teica un kā vajadzētu darīt, bet ko es par to domāju. Un tur arī tie tīreņi rodās, jo tad, kad es eju un runāju nevis to, ko es lasīju grāmatā vai ko man pateica kāds cits, bet es viņu interpretēju ar savu pieredzi un saviem vārdiem. Tā ir daudz interesantāka informācija, tas ir daudz autentiskāk un tuvāk tev. Un es esmu gājis arī to ceļu, ka kā tu mani redzi šeit šobrīd, tā tu mani arī redzi uz ielas. Un vienīgais, kas mainās, varbūt, ka es eju uz ielas, man ir tāda skarbāka seja un varētu likties, ka šī nevar tuvoties. Bet tā nav, tā vienkārši ir mana seja. Es to ļoti labi saprotu, esmu saņēmusi arī par šo komentāru. Tā ir mana dzīves seja, domāšanas seja, es arī taupu enerģiju. Vai kaut kā tā, jā. Un bieži vien es kaut kur nesos, diezgan ātri eju, un tur varētu likties, ka šī tāda kaut kāda, ja. Bet, nē, tas vienkārši tāda kaut kāda izpausme. Bet labi, tas tāds off topic. Bet varu arī kūrēt to savu tēlu. Ja tev ļoti gribās, un tas tev sanāk dabīgi, tu vari arī kūrēt
ar apģērbu, ar make-up. Un īpaši, ja tas ir kaut kā ļoti dabīgi un tev nāk, vai tu esi stiliste vai make-up artists, protams, vai arī dejepkās īstenībā. Dejotāji, pilnīgi uzņēmēji, aiziet rozā mati krūt. Tā kā, jā, tad ir divi šie ceļi, bet tam galvenais vadmotīvs, ka tas man ir viegli. Man šito ir viegli izdarīt. Man nav jāstāsta manuāli, ja šie rokas grāmatā, kā man šodien izskatīties, ko man šodien darīt. Tā kā tas ir, ko es noteikti par to gribētu teikt. Kaut kāda vēl bija doma, bet labi, varam iet. Tad man liekas, ka tā bēda sākās vai tās grūtības sākas tajā brīdī, tāpēc, ka Instagramā ir ļoti, ņemot par piemēru Instagram, tu redzi kaut ko, kas tev it kā patīk, kaut kāds video, un tad gribas izdarīt tieši tā, jo man patika tas viss tā sajūta, un tad, kad es izdaru pa savam, es galīgi garām, un tad, un tāpat laikā it kā citi atkal saka, jā, bet tev tur tik labi sanāca, bet tas tāpēc, ka cilvēki salīdzinās visu laiku, un tā ir vislielākā bēda, man liekas, tas posts, šī Instagram sociālo tīklu postā salīdzināšanās, un tas baigi, tā kā... Tāpēc varbūt cilvēkam negribās tur iet un publicēties vai varbūt būt redzamam, jo tad viņš pats priekš sevis salīdzinās un jūtas mazāks nekā viņam būtu vispār jājūtas. Tu jau pareizi saki, jūtas. Tā ir tāds atkal pašvērtības jautājums un kodola jautājums. To var strādāt. Tā ir labā ziņa, jo skaidrs, ka mēs salīdzināmies arī paši spēcīgākie un noturīgākie, arī salīdzinās stabili. Vienā brīdī vienkārši mēs iemācāmies laist to gar ausīm, vai tam pievērst ļoti maz uzmanību. Vai arī ir tehnikas, ja piemēram ir kaut kāds konts, uz ko es skatos, un es jūtu, ka es tur jūtos slikti, jo man ir tikko piedzimis bērniņš, un tad es redzu vienu bērnu, kas vienkārši full speed kaut ko dara, un es to vienkārši nevaru, un man tas sāp, jo es to tagad nevaru. Ja? Tas vienkārši, sorry, es tagad tev atsakošu, jo es šito nevaru izturēt. Tā kā mēs arī taisam šo sociālo higiēnu ar domu, ka, ja es pārāk salīdzinos, un tas man pašu šobrīd grauj, es labāk uz tevi neskatos. Jo pirmkārt, tas nav godīgi. Mēs ļoti daudz arī salīdzinamies ar lietām, ko mēs uz tajā brīdī vienkārši nevaram īstenot. Vai tāpēc, ka mēs neesam vēl tik daudz izdarījuši. Jo, būtu ļoti muļķīgi salīdzināties ar kādu, kas biznesā ir 8 gadus, un ja tu esi tikko sākusi, tas nav salīdzināms. Tur nevajadzētu slikti justies. Tad, drīzāk kā es ieteiktu, ir skatīties tā, forši, ja viņi to izdarīja, tad tas ir iespējams. Un ko es varu darīt, lai es arī tur nonāktu, ja man tas ir svarīgi? Kaut kādu. Tieši tā, bet tam dodot laiku. Vai arī, ja man ir mazs bērniņš mājās, atceros, es maz kā 2. vai 3. meitiņu biju, skatījos Instagramā, un tur tā viena arī Latvijas influencer, un viņai tik skaista tā zīda blūza, un viņa tur tā visu, es tur visu šitādi, kad man būs tā zīda blūza, un es feiloju, jo es nevaru uzlikt to zīda blūzu. Un tas tā, tā kā reāli padomā, kur tu esi šobrīd dzīvē. Un īstenībā, ja tu nevajag jau mājās to zīdu blūzu, varbūt vēl skaidrs. Ja gribētu arī viņu uzvilkt. Tieši tā, ja es viņu gribētu ārā ejot, es taču varu kādreiz arī iziet neapķēpāti, nesapienot ārā. Protams, varu. Bet tas arī nāk ar laiku, vienkārši šīs te atziņas. Un, jā. Es tev tieši gribēju jautāt par šo tēmu, un tu viņu... Tā forši aizskāri, tātad tev ir jūs ģimenē ir pievienojies 4. bērniņš, un tu savā ziņā, sevi vari dēvēt par jauno māmiņu, vai ne? Tajā posmā. Visās nozīmēs, paģēra visu, ko tas nozīmē, vai ne? Jā. Un tu jau minēji par to, ka varbūt agrāk bija tā, ka tu saproti, ka tu kaut kādā ziņā vēl tur neesi un tu to pieņem. Kā tev ir šobrīd? Man patika tavs nesenais ieraksts, ka tu dod savu 15 minūtes laika savam jaunajam virzienam, vienalga, pat ja tu guli tajā virzienā. Tas man ļoti norezinēja arī. Bet kādas tev ir sajūtas šobrīd? Vai tevi piemeklē tā, nezinu, varbūt sevis šaustīšana, ka tu atņem laiku kaut kad ģimenei vai tur bērna lietām, vai arī tajā pašā laikā tev varbūt ir grūti pieņemt, ka tu nevari kaut ko izdarīt. Kādas tev ir sajūtas šobrīd, ķeroties klāt tam virzienam jaunajam? Zini kā, ar 4. es esmu vislabākajā pozīcijā un kaut kādā stāvoklī, prāta un fiziskajā un mentālajā, lai es labi justos. Un man tas nesatrauc. Bet iepriekš gan tā ir bijis. Redzi, šobrīd ir tā, ka es esmu 8 gadus biznesā, un šobrīd ir 4. bērnu pirmo reizi tā, ka
Es ar otro un trešo es sāku strādāt, ka viņām bija 2 mēneši. Man vienkārši gribēja, man bija enerģija, man bija ko darīt, aiziet, es ņemos. Un tagad ar to 4. es domāju, arī, kad 2-3 mēneši būšu sākšu. Un nav. Un tagad tikai viņam būs tūlīt pusgads, un man ir sajūta, ka es tās 15 minūtes esmu sākusi sev ņemt burtiski nedēļu 2 atpakaļ. Jo man pēkšņi sagribējās, man radās tāda, es varu, man pietiek kapacitātes. Bet man ir bijuši posmi, ar kuriem es nelepojos, un it kā varētu tagad sevi šaustīt, kāda es esmu māte, bet kā bija, tā bija. Es labāk nezināju, labāk nevarēju. Bet man ir bijuši posmi, kas esmu daudz vairāk strādājusi, bet arī saprotu, ko es varu darīt labi. Vai kur ir auklīte? Tad ir auklīte. Tad ar bērniem kāds ir turpat blakus, kamēr es strādāju. Man ir bijis arī brīži, kad es no rīta līdz vakaram tur kaut kāds telefons, kaut kādas lietas, īpaši, kad ir kaut kāds aktīvāki kursi jāvada vai pārdošanas kampaņas notiek. Un es zinu, kā ir tad, kad es mēģinu apvienot gan bērnus, gan darbu, iet uz īso visos virzienos, un tas nav forši. Bet zini, kā es vienkārši sapratu, bet tas nav produktīvi, man tagad sevi šaustīt par to. Pieņemu, tā bija, sorry bērni, bet tas ir tāds kaut kāda, mentāla, emocionālā pieaugšana, un arī kaut kādas, cits dzīves posms, jo agrāk man bija tā, ka man bija jāstrādā. Pirmkārtām, lai sev kaut ko pierādītu, citiem kaut ko pierādītu, dabūt šo atzinību. Es arī neesmu savādāks, arī nav tā, ka es kā pirmā dienā sāku tā, tur viss pašpietiekam un jūra līdz ceļiem. Man arī bija savi jautājumi, arī šie pašvērtības jautājumi. Skaidrs, ka es arī meklēju šo validāciju ārpusē. Pasakiet, lūdzu, ka man labi sanāk. Pirms es to varēju pati sev pateikt, ka man labi sanāk. Tā kā es esmu gājusi arī visām šīm lietām cauri, tas man nav svešs, bet es esmu viņas ņēmusi kā atspēriena punktu un arī saprast, šī jocīgs, es negribu tā justies. Ko es darītu, lai es tā nejustos? Kā es varu sevi celt, lai es tā nejustos, jo es negribu ilgtermiņā tā būt. Un tad es attiecīgi pielāgoju savas dzīves izvēles. Un kaut kādā brīdī es sapratu, ka forši, strādāt ir labi, man patīk, bet man ir ģimene, man ir mazi bērni, tad es gribu strādāt 3 dienas nedēļā. Pirmdienas man toči brīvas, trešdienās man tur bērni ir piemēram pie vecmāmas, un piekdienās ir kaut kas, ko es vēl tur varu strādāt, var nestrādāt, bet kaut kā jābūt tā, lai man ir prieciņš un manam bērniem ir prieciņš. Un es tā esmu uz to gājusi. Ja es strādātu 5 dienas nedēļā no rīta līdz vakaram vēl brīvdienās un bērniem būtu visu laiku aukli, es domāju, ka man būtu pavisam citi rezultāti. Bet jautājums, vai tas ir mans stāsts? Vai es to gribēju? Nē, tajā brīdī es to negribēju. Tā kā tās vienmēr ir izvēles un skaidrs, ka kaut kam sakot jā, kaut kam es saku nē. Un, tā kā katram tas ir jāizvērtē. Bet nodarboties ar šo paššaustīšanu, vainas kaut kādu sev piesiešanu, priekš kam. Var bišķiņi ar to, protams, paflirtēt, bet ir jāskatās, kā no tā tikt ārā. Man ļoti norezinēja tas, ko tu teici par to sajūtu, kad es domāju, ka daudziem tā ir, kad ļoti svarīgi, ko par tevi, kad tev pasaka, ka tev labi sanāca. Man tā arī ir bijusi, man šausmīgi nepatīk tā sajūta, ka no tā tu tā kā gūsti to enerģiju darīt vispār tālāk kaut ko. Man forši patīkam sajūta, ja kādam patīk, bet man likās, bet es gribu tā kā, lai tas nāk no iekšpus tāda kaut kāda pārliecība. Un, jo tas vien man pilnīgi apturēja to vēlmu darboties, jo tas tāds, ja nepatiks, tad es to nedarīšu, tad esmu atkarīga vispār no ārpasaules, nevis no iekšpasaules. Ko tu darīji, kā tu nonāci tur, kad tev tas nebija tik svarīgi, ka tu sāki tātad no sevis to, kad jā, man patīk, un forši, ja tev arī patīk. Tā, ko es darīju? Zini kā, es kaut kādā brīdī atceros, man bija, nezinu, kaut kādi 4000 sekotāji, varbūt vai mazāk, un man likās, ja man būs vairāk, tad būs tā heits nāks. Un, zinu, viņš man tagad ir, cik 7, kaut kas pāri, jau tuvojās 8, un tas heits kā nenāk, tā nenāk. Tu esi vīlusies. Tā kā, izrādās var bez. Pie 10 tad nāk. Varbūt, jā. Bet zini, kā es arī sapratu, kur tas heits nāk iekšā. Tad, kad cilvēki, tad, kad tu stāsti diezgan plašas tēmas, par kurām cilvēkiem ir viedoklis, tad, protams, ka visādi jocīgie, kur nevar paturēt pie sevis, sāk uzrasties. Ja? Bet man ir gana specifiska tēma. Ir ļoti jocīgi, ja es stāstītu par zīmolu vai biznesu, un kāds pēkšņi man kaut ko pateikt. Lai gan man TikTokā bija, man uzrakstīja, ja tev ir asimetriska seja, un es to, good to know. Bet es šos uzreiz vienkārši nobloķēju, un es viņus pat neielaižu savā laukā iekšā. Es patiešām visus, nav tā daudz bijuši, bet TikTokā, tāpēc tur neko arī vairs nedaru. Es sapratu, ka tā nav mana platforma, par viņu nesaprotu, un goodbye. Vienkārši visi, kas nāk iekšā, uzreiz bloķēju. Es to arī ieteicu cilvēkiem.
Viņi saka, jā, bet kā, ja ir kaut kāds komentārs, tas jau, zin kā, arī melnais pijārs ir pijārs. Jāatbild visiem. Vai jāatbild, nedod Dievs. Jā, es saku, jā, bet iedomājies, tas algoritms saprot, ka tev patīk šitā troļi. Nu, tad viņš tev arī viņus piesūta. Jo es to pamanīju tiešām, kad es iztīrīju ārā šos jocīgos komentārus, jocīgos cilvēkus, man sāka sūtīt normāls cilvēks ar vārdu, uzvārdu, ar bildi, ar kaut kādu saturu. Tā kā tas tur jāskatās, jā. Nu jā, tevi sāk rādīt tiem cilvēkiem. Nu jā, tieši tā, tiek un pa tēmu. Bet jā, tad atgriežoties pie tavu jautājumu. Protams, zini kā, jāatzīst, ka es laikam neesmu pati biklākā pa dzīvi. Bijusi man kaut kāda iekšējā pārliecība ir tomēr jau no bērnības bijusi. Bet ir bijuši šie šaubu posmi, protams. Un es arī sapratu, ka kādā brīdī man ir šī validācija bijusi ļoti svarīga. Bet es redzu, vienam patīk, otram patīk. Es kaut ko daru, cilvēki komentē, viņi priecājas. Mans konsultācijas noder, mans saturs noder. Forši, forši. Tas man, protams, palīdzēja būvēt arī to manu pārliecību. Paralēli, tad, kad man bija apmēram 29, 30, jā, tad es sāku pievērsties arī iekšējām un visādām garīgākām praksēm, kas ir viss kaut kas, joga, meditācija, elpošana, pirts, hipnoterapija. Tas viss tā kā šo kaut kādu gadu laikā. Es esmu strādājis ar konkrētiem jautājumiem, viņus risinot, saprotot, kur kam kājas auga. Tā kā tas ir bijis arī tāds darbs, kas vienkārši balsta to arī manu tādu pārliecību. Bet, protams, ka šī ārējā validācija gāja roku rokā, bet es tā iedomājos, ja man būtu atnāk kaut kāds slikts komentārs. Tā. Ok, rekā. Kādam varbūt kaut kas nē. Bet tas, kas man palīdzēja, ko es arī vienā brīdī domāju, ok, tad iedomājies, ja es ielikšu tādu ierakstu, man kāds pateiks, tev nav taisnība. Es tev nepiekrītu. Un ko es darīšu šajā situācijā? Es tiešām preventīvi domāju, ko es darīšu šajā situācijā. Un es sapratu, kas ir tā mana atbilde uz šo te. Ja tas, ko es saku un lieku, ir gājis caur manu pieredzi, caur manām sajūtām un manu sapratni, man ir taisnība. Ja, tā ir tava patiesība. Tā ir mana patiesība. Un ja tu man pasaki, šitas tā nestrādājas tā, ok, tev varbūt nestrādā, man strādā. Un ja es varu izlaist to caur savu filtru, kurā man ir taisnība, jo tā ir mana reāla pieredze ar visiem kaut kādiem case studijiem ar mani un maniem klientiem, iepūt man. Man ir taisnība, jo veikur man ir pierādījumi. Un es viņus vienkārši tajā sākumā vācu tos pierādījumus, pieredzi vācu. Un tad ir viss, tad ir nesatricināmi. Jo tad, ja es, piemēram, pateikšu, ziniet, īstenībā zāle nemaz nav, zāļa viņa ir tāda rozā, tā kā ja. Bet ja es esmu redzējusi, bet man dārzā aug rozā zāle, šis, protams, pārspīlēts piemērs, tad man nevar apgāzt. Un es ar šo iekšējo pārliecību arī, un es varu teikt, jā, bet tu man var nepiekrist. Vai arī tu vari atnākt pie manas ciemos un apskatīties? Jā, arī tu vari apskatīties tieši tā, bet tu man vari nepiekrist. Pilnīgi mierīgi. Mums vienkārši nav pa ceļam, netērē savu un tavu laiku. Redzēju vakar baigi foršo. Tāds mazs video bija, kur nozīmē, ka tev ir heita komentārs, ja, vai nezinu, kāds tev kaut ko nepiekrīt. Tad tas video bija tāds, tur uzzīmē divus burbuļus. Vai kur esmu es, tas ir mans burbulis, un vai kur ir tavs burbulis. Es esmu šeit, un tu arī esi šeit. Tā vietā, lai būtu tur, savā burbulī. Un tas ir tieši par to, bet ko tas tavs komentārs tieši izdara. Un tad man ir padoms, ja tev ir slikta diena, nē, internetā. Tev viss triggerēs. Tā kā absolūti viss. To es esmu arī pati pamanījis. Ja man ir laba diena, es gribu komentēt līdz sirsniņas, viss tur superīgi. Slikta diena par to pašu. Gan sakot, nē, tajā dienā. Un, un tad ir atkal, ja tu gribi būt tāds vesels sabiedrības loceklis, biedrs, vienmēr vērs skatu uz sevi. Ko es par sevi domāju, kā man iet, kā es jūtos. Jo tas ir ārkārtīgi vienkārši. Tu vainīga, valdība vainīga, šitie neizdarīja, to neizdarīja, vispār krīze tur un šitur, super vienkārši. Bet ja tu paskaties uz sevi, ok, bet ko es šajā brīdī varu darīt, kā es jūtos, kā es, to pats savu kodolu, tur ir pilnīgi cita perspektīva. Un tad, kad tu ar sevi strādā, tev vairs negribās tur iet un gānīties citiem, jo tu zini, ka mēs visi ejam kaut kam cauri. Jā, visa pamatā, droši vien nekas jauns, bet visa pamatā ir strādāt. Tātad darbs ar sevi, iepazīt sevi. Un tas, ko teica par to taisnību, man šķiet, ka tā būtu jādomā visu laiku, jo principā tad atkristu, man liekas, lielākā daļa konfliktu vispār. Ka nav viena taisnība. Jā, nav viena taisnība. Zini, kā ir kaut kādas sensitīvās tēmas, kur ir kaut kāda noteikta taisnība. Normas. Jā, tā kā ceļu satiksmes noteikumi. Ja, kaut kāda, tur tiešām, ja tu neievēros, tur var sanākt kaut kāda problēma. Tā kā ir kaut kādas lietas, protams, vienmēr vajag izfiltrēt. Un arī otrs, kur tu nedrīksti savu kaut kādu taisnību, tu viņu drīkst stāstīt, bet tu nevari uzspiest.
ja tas ļoti ietekmē cilvēku tad ļoti ievainojamos stāvokļos, kad tas ir tiešām jau attiecināms uz veselību, uz mentālo veselību, fizisko, tev ir baigi jāstāsta. Tu nevari teikt, vai šitā kačāsimies būs baigi labi, bet īstenībā tu nezini, ka tur dislocē kaut kādu pleca, kaut kādu skrīmsli. Bišķi ir jāsaprot, kurā brīdī tev jāsāk uzņemties atbildību par to, ko tu cilvēkiem stāsti. No otras puses, cilvēkam jāuzņemās atbildība, ko viņš ņem pretīm un kas ar viņu rezonē. Jo skaidrs arī man teiks, tagad mums visiem jāsmērē šitas krēms un būs baigi labi. Es paskatīšos, vai tiešām es gribu viņu smērēt. Tā jau tas mārketings strādā, vai man kaut kas ir, es tev dodu, bet tev vienmēr ir jāsaprot, vai es to ņemu pretī un ko es tur ņemu pretī. Un tev pašam jāvērtē. Jā, ļoti interesants piemērs. Es neatceros, kur ir šito, bet legit avots. Podkāstā, man liekas, pie Dairīva CEO, jā, tur. Johnson's Baby pūderīts. 30-40 gadus atpakaļ tā rūpnieki pateica, ziniet, man liekas, ka tur kaut kas mums nav īsti ar to formulu, kaut kas tur tā, mums viņu vajadzētu izpētīt. Un viņu pēta, un tās, un šīs, un steigas nav, un 30-40 gadi paiet, un pēc 30-40 gadiem, jā, jums tur tajā formulā īsti kaut kas nav. Bet visu to laiku viņi tirgoja. Un tikai tāpēc, ka ir kaut kāda procedūra, kam jāaiziet cauri, kādi pētījumi jāiztaisa, laika nogrieznī mums šis ir jāizpēta. Mēs to pūderīti tik močījam, ja? Lai gan īstenībā mēs vienkārši sev gandējam veselību saviem bērniem. Piemēram, šāds piemērs. Ja? Un kādu šajā situācijā rīkojies, tu pieslēdz kaut kādu savu saprātu, pasties, kas ir sastāvā, un tad pieņem lēmumu, vai arī pīlej ūdens. Un man liekas, ka šī arī ir tāda interesanta lieta, ka dažkārt vienam būs ārkārtīgi slikti no tā pulverīša, vienam kā pīlej ūdens, kas ir ilgtermiņa sekas, vēl nezinām, un tā par visu kaut ko var būt. Ja? Tā kā, vienmēr sakot, lietojam arī savus smadzenes, saprātu un sajūtas, un visiem viss nederēs. Tā kā cilvēki ir slinki vispār pēc būtības, gan domāt, gan, kā ir slinkums iet saņemties sportot, tāpat, man liekas, ir slinkums saņemties domāt, šādi te gribēt saprast, kas tad ir, par to pašu visu tāds īpaši šobrīd, kad viss ir 3 sekundes un nākamais. Jā, jo ir tik daudz kad gribas vienkārši. Jep. Ātri. Vienkārši ātri. Vienkārši un ātri, jā, un rezultāts rītā. Un lēti. Tu ieminēji arī par to, ka viss neder visiem, un, protams, mums ir jāsāk ar sevi, bet man radās vēl jautājums tādā zīmola kontekstā un vispār, ja mēs runājam ne tikai par potenciāliem klientiem, bet arī sekotājiem. Kā tu redzi, kā tas strādā, kā tu piesaisti savus klientus caur to savu autentiskumu? Jo šeit ir, man liekas, tāda robeža, ko var pārkāpt. Mēs arī tam pieskārāmies, ka vai tu radi saturu, kas tev pašai patīk un rezonē un organiski, un tev ir brīvi un jautri to darīt, vai tu domā, kas patiktu maniem klientiem vai potenciāliem klientiem, vai kādus sekotājus es gribu. Kā tu redzi, kā būtu jādomā? Tu domā no kategorijas, ar ko es gribu sadarboties? Jā, vienalga, vai tas būtu. Jā, tā ir atbilde. Būtībā, jā. Tā ir atbilde. Tu domā, ar ko tu gribi sadarboties, kas ir tavs ideālais klients. Un tādā veidā tu arī veido, pozicionē sevi un rādi saturu. Jo tas ir ārkārtīgi liels kaut kāds mīts, ka mēs būsim labi visiem un ka mana auditorija ir visi. Absolūti nē. Pirmkārt, mēs pat negribam ar visiem strādāt. Mums nav pa ceļu, mēs viņus nesaprotam. Tad kāpēc, lai mēs strādātu ar klientu, kurš mums defaultā nav saprotams vai mēs nepiekrītam kaut kādām viņa dzīves izvēlēm? Whatever. Tāpēc, tu skaties, tad es kā cilvēks, ko es par dzīvi domāju, jūtu, ko es gribu jums izstāstīt, un ar kādiem cilvēkiem es gribu būt kopā. Es jau īstenībā gribu būt kaut kādā mērā ar līdzīgiem kā es, jo mēs viens otru saprotam, un es varu būt šis solis tālāk nekā tev jau ir. Piemēram, ja es zīmolā esmu kaut ko jau pieredzējusi, un tu gribi savu zīmolu attīstīt, man tev ir ko teikt, jo es jau zinu, kā tas ir to darīt. Tāpēc, mēs šīs divas komponentes. Es un tas otrs, bet tas, ar ko es gribu draudzēties. Un tad, attiecīgi, to saturu pielāgo, kas ir tas mūsu burbulis. Tas nenāk tādi burbuļi, un varētu likties tā ļoti ekskluzīvi, ar domu, ka izslēdzoši, bet, bet tā tas ir. Mēs vienkārši paši varam uzreiz iedomāties kaut kādu cilvēku loku, ar kuriem mums ir vieglāk sarunāties un sadarboties, un ar kuriem mums vienmēr ir tā viņi pārprot, tā viņi nesaprot, tad mēs nesaprotam, mums nav kopīga valoda, vai vienkārši brīnies, kā viņš tieši to izdomāja. Ja?
ar tādiem, ja tev visu laiku ir tikai tādi klienti, tad tu pats neesi riktīgs, kaut ko tu dari nepareizi, vai ne? Bet tajā brīdī, kad tu runā ar cilvēkiem, kur tev praktiski no pusvārda saprot, ak, Dievs, ja tas ir patīkami. Un tu saproti, ka tas ir nopelns abās pusēs, jo jūs esat vienkārši... Bet man liekas, ka baigi, tas ir, varbūt es kļūdos, tad man pateiks, bet man liekas, ka vispār pat baigi nebūtu jādomā. Ir forši saprast kādu klientu, tā kā es redzu, ko es gribētu, bet es jau nezinu, ko viņš domā. Kurš grib ideālais klients, ir maksātspējīgs klients, kas tur, nezinu, attiecīgi no pakalpojumu vai produktu bieži iepērkās, bet kas viņam rezonē kā tāds saturs, es taču nezinu. Tad man ir jāaicina un jājautā, tad mēs tik un tā atgriežamies pie tā, ka tev jādara tā, kā tev patīk. Jā. Jo atnāks pie tevis tāds cilvēks, kuram arī patīk tas, tad viņš vienkārši pievelkās. Es nevaru uzģenerēt saturu, kas patiks tieši asnātei, ja es viņu, viņi ir kaut kur tur ārā un es viņu tiešām šādi te nepazīstu. Vai ne? Tad beigās ir jābeidz domāt, ko domā citi. Jā, un man arī vienmēr ir bijis, ka vislabāk aiziet tas, kurš tā kā, no sevis. Un es taisu tā, kā man patīk. Tā kā es gribu, piemēram, visus savus kursus, visas lekcijas taisu tā, kā man patīk. Es nevis tā kā mēģinu izdomāt, kā jums izstāstīt, lai jums labāk patiktu. Nē, kā es to gribu. Un tā bija arī viena tāda liela mācība, kad izveidoju sieviešu kopstrādes grupu, kas ir Facebookā joprojām darbojās jau 8 gadus. Un tā bija tā, ka es taisīju visādus mazus pasākumus, un tad es devu uz aptauju, kurā datumā, tur cikos. Un skaidrs, ka nav jau tā, ka visi tiks kaut kad. Un tam viena meitene pateica, zini ko, vienkārši pasaki, kad un cikos un miers. Nevajag mums dot balsot. Un es tā, jā, taču es tā varu izdarīt. Es vienkārši pasaku, vai kur otrdien 11, jo man tā ir ērti. Kas tiek, netiek, sorry. Man ir bijis, ka cilvēki ņem atvaļinājumu dienas, lai tiktu uz maniem pasākumiem, jo viņi ir darba dienās pa dienu. Nē, es netaisīšu sestdienas svētdienu, jo tas ir mans laiks ģimenei. Viss. Robežas. Un tas ir mans robežas, tieši tā. Un izrādās, ja baigi vajag un cilvēki grib, viņiem otrdien 11 ir pilnīgi ok. Tā kā jā, tu dari caur sevi. Cita lieta ir tad, ja tev ir liels biznesa, lieli mērogi starptautiski, jā, tad tu taisi tur klientus, kaut kādas šitās tur pētniecības, un kas viņiem patīk. Tu mēģini tā kā, maksimāli daudz cilvēkiem patikt. Ja? Tas ir bišķiņ cits mārketings, bet tā, ka tu esi teju 1-1 vai 1 pret kaut kādu saprotamu grupu, skaidrs, ka tie būs tādi, kas pavalkās uz tevi. Jo, piemēram, ja mēs kaut kādus, paņemam tur slavenus dzērienus pasaulē bezalkoholiskus, ja? Tā kā nav tā, ka viņi ļoti specifiski, es gribu tikai tādiem, kā asnāti. Ja? Visiem. Visiem, jā. Un tad viņi arī uz to riet, un viņi ir tādi, viņi izmanto tādus simbolus, tādu valodu, tādus tēlus, lai maksimāli visus paņemtu. Jo viņiem cita tipa produkts. Bet tur arī nav personība aizmugurē, kur varētu uztraukties par to autentisku. Visbiežāk, ka nav. Lai gan ir arī ir arī liela zīmola, kur mēs zinām, vai kur ir zīmols, un tad ir viņa īpašnieks, un tad mēs jau varam sākt domāt, un paši zinat, ja, tur, kurām mašīnām sašķobījās reputācija, vai ne? Un tā arī var gadīties. Tur ir gan spēks, gan arī tā kā ievainojamība arī tajā, protams, var būt. Bet tā vienmēr ir izvēle. Man jau vienmēr liekas, ka tā kā šo dzīvi uztver kā tādu spēli. Kā es varu izdarīt? Kā vēl? Kā es sev parādīšu? Un kā es kādu produktu uztaisīšu? Tā kā paspēlēties. Un spēle vienmēr nāk caur mani. Kā es gribu spēlēties? Tā spēle savā ziņā ietver arī mainību. Jā. Kad tu mainies. Kā tu vispār jūti? Tev viegli ir mainīties, kad tu izdomā, es gribu tagad tā, un es gribu tagad tā. Tev viegli ir? Šis ir ļoti labs jautājums. Es tieši gribēju viņam pieskarties par to mainību. Jo tā var būt, ka tu darbojies, un tu tā kā, ja es mainos, ko darīt, man tā kā zīmols uztaisīts un tā. Un vai pēc 40 vispār drīz kaut ko mainīt, Lūk, jo daudziem ir tāds. Piemēram, jā. Vai vispār tu esi darījis kaut ko vienu, un tad pēkšņi tu gribi mainīt varbūt vispār virzienu, kurā tu darbojies. Ja? Tas ir ļoti bieži, viens no biežākajiem klientiem man ir tieši tāda, vai kur es darīju to, un tagad es gribu kaut ko citu, es gribu kaut ko sev. Kā? Vai arī tad, ja tu jau esi savā, bet tu, piemēram, mainies, un tu, pirmkārt, kad tu strādā ar sevi, tu iegūsti vairāk to pārliecību par sevi, tu vari mainīties arī vizuāli. Cita frizūra, cits krāsas, vēl kaut kas. Ko tagad darīt? Tad es saku, te velc to visu līdzi. Cilvēkam jau tas, kurš tev seko, daļa varbūt atsakos. Šis man nav pa ceļām vairāk. Ok, labi. Bet tu vienkārši mainījies, viss, nākamās dienas ir jauna opera. Bet tev ieraudzīs citi cilvēki. Tev ieraudzīs citi cilvēki, bet tā ir arī tava interese. Jo, ja tu esi izmainījusies, un tu vairs neesi tā vecā versija, kas bija pirms 7, 4, 2 gadiem,
tu jau arī negribi ar tiem strādāt. Tu gribi atkal ar nākamo cilvēku jau strādāt, jo tev tur ir interesanti. Un to es ļoti labi redzēju arī savā biznesā, jo sākumā, protams, es biju jaunā māmiņa, man tā biznesa īsti nebija. Tas bija tas mans loks, man bija interesanti. Ko jūs jaunās māmiņas darat? Kā jūs domājat par šo te uzņēmējdarbību? Tad nākamais jau, es kaut ko jau sāku saprast, es jau varu nopelnīt 100 eiro, es jau varu nopelnīt 300 eiro. Ko jūs arī tādas pašas darat? Tad nākamais līmenis, ziniet, es jau varu nopelnīt 2000, kas man agrāk likās pilnīgs kosmos, kā var 2000 nopelnīt. Un man tie, kas pelna tur 30 eiro, man vairs nav interesanti. Sorry, meitenes, es tur jau biju, man tas vairs, tas nav mans līmenis. Man jau citas intereses, citas prasības, cita apgrieziena. Un tās visu laiku aug. Un man ir bijis tā, ka es ceļu cenas tieši tāpēc, lai nomainītu klientu loku. Jo tie, kas... lai nomainītu loku un to jautājumu loku, par ko mēs runājam un kas mums ir aktuāls. Protams, ja tas ir saistīts ar manu personīgu izaugsmu. Ja es joprojām strādātu ar tiem pašiem iesācējiem, tad sanāk, ka es vienu to pašu plati maļu uz riņķi jau 150 reizi, kur tieši man ir izaugsme, kur tieši man ir interese. Nav. Es vienkārši čik nākamais. Un dzēja ir atkal tas pārāk ilgi par to nedomāt, vienkārši pieņemt, tā tas tagad ir, eju tālāk. Un man liekas, ka tas, kur bieži vien mēs iestrēgam, ir tajā domu posmā. Un atkal, ko par mani padomās, kā tas iztīsies, kā es to realizēšu. Un mēs tur paliekam, un tas viss maļās un paliek aizvien lielāks un grūtāks. Lai gan īstenībā vienīgā lieta, kas bija jāizdara, no rītdienas kā knips jāsāk darīt kaut kas cits. Un kāds vēl pateiks kaut ko, vai... bet tu taču teici! Tā nav taisnība, bet tā jau ir taisnība, vai ne? Es tā kā arī drīkstu pārdomāt, es drīkstu kļūdīties. Šo ļoti daudziem ir ļoti grūti pieņemt, ka tu vari mainīt savas domas. Jā, tu vari, zini kā, man liekas, tādas pamata vērtības nemainās. Domas tu vari mainīties. Viedoklis. Kā es audzināšu savus bērnus, kā es savu biznesu darīšu. Tas viss var mainīties. Pamats nemainās. Es gribu būt labs cilvēks, es gribu izdarīt labu savai ģimenei, sev, sabiedrībai. Es domāju, ka tas nav tā, ka tu vienu dienu es biju ļoti jauka un maiga, un nākamajā dienā es jūs visus iznīcināju. Tā kā drīzāk, ka tas tā nav tā pārmaiņa, ne? Bet tu vari kļūt dusmīgāk. Jā. Piemēram, pateikt, ziniet, ko šitā maigā metode, kas jūs te visi pājāju un glāstīju, viņa nestrādā. Viss tagad es jūs vienkārši ar žariņiem, davai saņemamies. Tas var būt, bet tas pamats jau nemainās. Es joprojām gribu, lai jums ir labi. Lai jūs kaut ko izdarat un panākt. Vienkārši es saprotu, ka šī metode nestrādā. Tā tu arī drīkst mainīties. Tu vari arī vienkārši pielikt krāsiņu, vai sarkanās vietā uzvilkt zilo, vai pateikt, ka es tagad nomainīju valsti, mašīnu, nezinu, veidu, kā es skoloju savus bērnus. Bet es arī savā ziņā tagad saliekot kopā ar autentiskums. Jā, protams. Tas nebūtu autentiski, ja tu paliktu savā vecajā amplitūdā un tur mocītos. Tu autentiski audz, protams, un apsaks brīnišķīga ziņu veids, ka tu drīkst mainīties, un tā arī būs. Man liekas, mums ir jāmainās, jo tāpēc jau mēs neapstājamies augt, tad, kad mēs fiziski izaugam, ķermenis, nezinu, līdz 18, 20 gadiem es esmu izaudzis, viss man vairs nav nekas jādara pa dzīvi. Īstenībā, man liekas, daudz cilvēku aizmirst to, ka tev ir mentāli jāaug visu laiku. Pastāvēs, kas mainās. Man vispār liekas tā, līdz 20 gadiem mēs esam tādā, bet mēs esam bēbīšu posmā. Lai cik ko jūs par sevi domājat, 18 gadnieki, jūs esat sīkais. Un tad no 20 līdz 30, man liekas, ir jādara vienkārši viss, kas nāk pretī. Ceļojumi, viens darbs, otrs darbs, viena nozara, otra, tu vienkārši tu uzkrāji pieredzi un tu mācies. Un jau tuvāk 40, jau tu saproti, kas tev patīk un kas tev nepatīk. Un tas mērķis ir, ka tu aizvien vairāk dari to, kas tev patīk, un mazāk to, kas tev nepatīk. Un es teiktu, ka, un es domāju, ka tie, kam ir 50 un 60, man teiks, ka nē, bēbī, to arī vēl es sīkaļu. Visdrīzāk tā ir, bet tagad man ir 42, un es vispār tā kā tikai sākas. Tā kā uz tā ceļa, vai ne? Jā. Tagad tikai sākās, kā ir slavenā dziesma. Tā ir. Bet es gribu atvainoties tiem visiem, kam ir līdz 18 vai 20. Sīkais tādā ziņā, ka jūs vēl esat bērni un ļaujiet sev būt bērniem. Mums tas ir arī forši. Tā kā nepieaudziet pārāk ātri. Ka nevajag to stresu, ka tev ir jāzina, ko tu dzīvē tagad darīsi, jo es zinu, kā tas ir, un tas bija drausmīgi, kad es sēžu zemē uz grīdas ar avīzīti, jo tu biji visu universitāti sarakstīts tādu speciālu, un tagad man ir jāizlem mans liktenis. Es tā arī to bija briesmīgi. Un tad tur aizēju, un tad izrādās, ka tas tomēr nav tavs, bet man taču ir jādara, jo es taču esmu iesākusi. Bet ziniet, man vēl nesen bija tāda sajūta, ka man likās, kā, man taču tagad, man ir kaut kas jāizdomā. Un tad man atnāca tā doma, bet ja man tagad būtu viss
ja tagad būtu, es jau būtu sasniegusi visu, ko es gribu, nu tā kā? Tev taču vajag, atkal mainīties, izaugsme. Ar ko tu virzītos? Jā, vienkārši nomierinies, dari un atnāks viss, kam jāatnāk. Ja tev nav iebildumus, uzdošu tādu pēdējo jautājumu. Man ir iebildumi par pēdējo jautājumu. Labi, nosauksim jautājumu numur 8. Ja tev tāda viena atziņa no savas bagātīgās pieredzes būtu jāizceļ, mēs jau te visu laiku runājam par to, ka tas pieprasa tomēr kaut kādu drosmi vai iekšēju spēku, tad būt autentiskai un kļūt pamanāmai pasaulē, pamanāmam. Kas būtu šī atziņa, kas ir tas, kas dod? Bez darba ar sevi, bet varbūt vēl kaut kas tev nāk prātā. Zini, kas man uzreiz nāca prātā, jo tu lasīji to jautājumu, es jau sapratu, ko es gribu atbildēt. Vārds ir attiecības, un to paskaidrošu. Attiecības ar sevi veidot un attiecības ar citiem. Jo, ja tev nav labu attiecību, vismaz ar kaut kādiem cilvēkiem, kas ir tavi, kur tu vari izstāstīt, kur tu vari novadīt kaut kādu savu, whatever, kas tev tur pa dienu ir sakrājies, vai kādu, kas ir tev uzticības cilvēku, kur tu vari būt tas, kas tu esi. Bet, ir baigi žēl, ja nav tādu. Līdz ar to attiecību kopšana, kas ir darbs, un tas ir gan attiecības ar savu partneri, gan ar māsu, ar draugiem, vispār ar ģimeni, ar bērniem. Jo, zini, kā esmu sapratusi tomēr, ka tur stratēģijas, mārketings, biznesa, tā viss ir forši, bet pamats ir ģimene, ir izglītība, bet visa veida soft, hard, jebkāda viedums, kā tu viņu audzē, pieredze. Tas viss arī nāk caur attiecībām, caur miedarbību pašam ar sevi, ar tuvākajiem, tālākajiem, ar pasauli. Un tas ir tāds mikrokosmos, kas absolūti tevi veido attiecības. Un viņas kopt, ar viņām strādāt, spēt atvadīties, kad viņas vairs nekalpo, uzlabot, ja tu gribi, lai tur vēl kaut kas turpinās, un netaisīt kaut kādu lieku drāmu, bet kopt to, kas ir svarīgs. Un attiecības ir, manuprāt, absolūti vissvarīgākās, un nevelti ir šis teiciens go home and love your family. Tas ir tas, kas maina pasauli īstenībā. Un es pēdējā laikā ļoti par to domāju. Ja es tagad strādāju tajā biznesa līmenī, kur mēs esam jau visas pieaugušas, tas dažkārt jau ir gandrīz jau, labi, tas nav pa vēlu, bet tas jau ir vēlu, kad mēs sākam domāt, bet es labi, ka mēs vispār par to sākam domāt. Lai gan īstenībā šīm te bāzes lietām būtu jābūt ieliktam jau ģimenē un izglītībā, un viņām būtu tā jāaug tā pakāpeniski uz augšu. Bet, labi, kā jau mēs zinām, grūtības un drāma ir vajadzīga izaugsmē, tā kā bez tās nekur, bet stila attiecības, un jo vairāk mums būtu foršu, mīlošu ģimeņu, jebkādos formātos, jo foršāka, labāka sabiedrība arī mums auga. Man kā reiz terapeite teica šo te, ka cilvēka vienalga, kā tev var riepties cilvēki, pie terapeita cilvēks var iet, tiešāk pasūdzēties, jo kaut kas nav kārtībā, vai ar sevi vai ar citiem šī te attiecībām. Tas, ko mēs tur risinām. Un viņa teica, lai kā cilvēkam, riebjas citi cilvēki, piedod, bet cilvēkam vajag cilvēku, lai tu spētu vispār eksistēt un uz izaugsmi. Tā kā, jā. Lai to. Lai to tieši tā. Vēlreiz paldies, Diana, par sarunu. Un, paldies. Man liekas, daudz labas atziņas. Paldies, tam aizaus. Jā, paldies.